Labdien! Es esmu rakstniecības un mūzikas muzeja mākslas eksperte Anita Straume. Jūnija mēneša priekšmets ir Jāņa Inzulīna Letīša gramatika, latviešu valodas gramatika manuskripts. Šim darbam varam svinēt 100 gadus, jo ir pierādīts, ka jau 1917. Gadā strādādams Harkovas universitātē par salīdzināmās valodniecības profesoru Jānis Enzelīns to ir pabeidzis. Pašai grāmatai Letīša gramatika tuvojas 95. Gadskārta. Tā izdota 1922. Gada decembrī. Enzelīna un tās pētniecībā vislielākie lauri pienākas filoloģijas zinātņu doktorai Sarmai Kļaviņai. Enzelīns ir izcilākais latviešu valodnieks, Enzelīns ir izcilākais baltu valodnieks un Enzelīns ir jaunas nozares baltistikas radītājs indoeiropeistikā. Protams, Enzelīns uzcēla viens pats šo baltistikas ēku. Viņam ir darbi baltu valodu skaņas un formas, latviešu valodas gramatika, kas faktiski nav tikai latviešu valodas gramatika, tā ir reizē baltu valodu gramatika, un neiedomājieties, ka tā ir gramatika mūsu parastajā sadzīviskajā izpratnē, kas māca kā pareizi runāt un rakstīt, par ko skolas bērni saka tika gramatika. Skolas bērniem nepatika. Nē, tā ir zinātniska latviešu valodas vēstures izpēte un apraksts. Un arī vēl, taču šīs ir divas dzīvās baltu valodas, bet ir jau vēl vairākas baltu valodas, par kurām mēs neko nezinām, bet par vienu tomēr ir kaut kādi rakstu pieminekļu saglabājušies, un tā ir senprūšu valoda. Un Enzelīns arī uzrakstīja senprūšu valodu, un tā tika izdota vācu laikā Latvijā, un Enzelīna prasījums bija, ka vispirms tai ir jāiznāk latviešu valodā. 43. Gadā senprūšu valoda ir izdota latviešu valodā, pēc tam tūdaļ arī vācu valodā, lai pasaules zinātniekiem būtu viela un materiāls. Tā kā nevelti lietuvieši Enzelīnu sauc par Latju milzi, jo viņš viens pats izdarīja to, ko varbūt lietuviešiem vairāki zinātnieki paveica, bet mums šo darbu viens pats Enzelīns, jo par viņu varētu teikt, nu, ka ir Imantam Ziedonim tādi vārdi, kas es esmu. Es esmu darbs. Kas ir mans darbs? Tas esmu es. Tad viņam bija dzīves periods, kad viņš bija zaudējis ilūzijas par sievietēm, par vēl daudz ko citu, un viņš tikai strādāja. 1920. Gada 26. Maijā Jānis Enzelīns ar ģimeni un pabeigtu latviešu valodas gramatikas manuskriptu atgriežas Rīgā un apmetas uz dzīvi Ģertrūdes ielas 3. Nama 28. Dzīvoklī. 1922. Gadā manuskripts tiek izdots grāmatā, un grāmata izrādas tik nepieciešama, ka jau nākošajā 1923. Gadā Heidelbergas Karla Vintera apgāds to izdod atkārtot. Tiem, kas ir interesējušies par latviešu valodniecību, ir zināms fakts, ka strādājot pie latviešu valodas vārdnīcas, Enzelīnas presē ir devis uzsaukumus un aicinājumus nest materiālus par latviešu valodas izloksnēm uz viņa dzīvokli Ģertrūdes ielas 3. Namā. Jau pieminētajā Karla Vintera apgādā Heidelbergā 20. Gadsimta 40. Gados ir bijis nodoms Letīša gramatika izdot atkārtoti. Ja salīdzinam, tas ietver gan 1922. Gada izdevumā iekļauto tekstu, gan arī jaunu, plašāku. Akadēmiskās bibliotekas krājumā Edītes Hauzenbergas šturmas sarakstē ir fiksēts, ka manuskripts bijis gatavs jau 1941. 42. Mācību gadā.
Diemžēl bija sācies otrais pasaules karš, un ideoloģiskās izmaiņas ieceru izjauca, un grāmatu tā arī neizdeva. 1950. Gadā latviešu valodas gramatika iznāk latviski. To tulkojusi vesela kompetenta cilvēku brigāde. Tulkojums šim izdevumam ir veikts no iecerētajiem vācu variantam paredzētā papildinātā manuskripta. Turklāt ir atstātas atsaucas uz emigrējušo valodnieci Veltu Rūķi, bet ir labi zināms, ka tajos laikos atsaucas uz emigrējušajiem tautiešiem nebija vēlams. Viena no korektoriem ir bijusi Zelma Brauera, Latvijas piecletnieka tautumītes prototips. 1958. Gadā Jānis Enzelīns tieši par šo darbu latviešu valodas gramatika saņem Ļeņina prēmiju. Tolaik tas ir augstākais PSRS apbalvojums. Sirsnīgs sveiciens visiem Latvijas Jāņiem tojošajos Jāņos. Šī Rakstniecības un mūzikas muzeja krātuvē atrastā fotogrāfija liecina, ka Enzelīns šādus apsveikumus ir saņēmis.